Re, viss ēters ir te! Latvijā šonedēļ ieradies Vadims Juniks no Ukrainas, kas kopā ar citiem entuziastiem ražo militāros kaujas dronus, kas veiksmīgi palīdz Ukrainas aizstāvjiem kaujās frontē. Vadims Juniks pārstāv organizāciju, kas ražo militāros bezpilota lidaparātus, un viņš vēlas dalīties pieredzē ar Baltijas valstīm, kā arī pārrunāt sadarbības iespējas. Ar viņu tikās Vita Anstrate. Šis Ukrainā ražotais kaujas drons ir neatņemama armijas daļa cīņā par savas valsts neatkarību. Drons ir kārtīgs, izlūks un ierocis, saka Vadims Juniks, kurš uz dažām dienām pēc vizītes Tallinā ieradies arī Rīgā, lai pārunātu pieredzes, apmaiņas un sadarbības iespējas. Sabiedriskā organizācija, kuru viņš pārstāv, nodarbojas ar bezpilota lidaparātu izstrādi un montāžu. Mūsu droni saucas triecendroni. Ar tiem varam nomest spridzekļus un iznīcināt gan kaujas tehniku, gan kaujas tehnikas noliktavas. Kara pirmajās dienās un naktīs mūsu ekipāžas apturēja Krievu kaujas tehnikas kolonas. Mēs zinājām, ka tās kaut kur atrodas. Mēs tās atradām un uz tām nometām spridzekļus, lai viņi nevarētu virzīties uz priekšu. Naudu šādu aparātu izgatavošanai ziedo Ukrainas civiliedzīvotāji un dažādi vietēji. Uzņēmumi, jo mērķis ir viens – visiem kopā uzvarēt ienaidnieku, nosargāt savu valsti. Drons palīdz glābt cilvēku dzīvības, jo ienaidnieks tajā brīdī cīnās pret dronu, nevis dzīvo karaspēku. Kad viņš redz, ka viņa virzienā lido drons, viņš cenšas to nogāst. Un ja iznīcinās kaut vai 10 dronus, mēs varam nopirkt to vietā citus. Bet ja nogalinās cilvēku, kur mēs nopirksim citu tēti vai bērni? Ļoti svarīgi saprast, ka tā ir nākotne, jo bezpilota lidaparāti glābi cilvēku dzīvības, un tas ir ļoti svarīgi. Gan Latvijā, gan Igaunijā Vadims Juniks ticies ar vairākiem dronu ražotājiem un cilvēkiem, kas palīdz Ukrainai. Viņu pavada biedrības Tev valdes loceklis Reno Brīņķis, kurš uzsver, no Ukraiņiem pašlaik šajā jomā varam daudz ko mācīties. Viņi domā kategorijās, kā uzvarēt kopā ienaidnieku un ņemot vērā, mūsu agresīvo kaimiņu, no neadekvātiem kaimiņiem nevar gaidīt adekvātas rīcības. Līdz ar to mums ir jābūt gataviem. Es domāju, ka šis visādā ziņā ir ļoti labi, jo var iegūt daudz labas informācijas, ko cilvēks ir gatavs dalīties ar to. Un tieši to Vadims Juniks ir gatavs darīt, pateicībā par militāro un humāno palīdzību, pretī sniegt savas zināšanas, kas ražotājiem Baltijas valstīs palīdzēs savus bezpilota aparātus modernizēt un nodot aizsardzības spēkiem. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.